Esiet sveicināti ceturtdienā. Darba nedēļa jau teju kā noslēgusies, un mēs tiekamies raidījumā Vidzemē runā. Ikdien Latvijā uz izsaukumiem gatavi doties 420 ugunsdzēsēju glābēji. 92 daļās un posteņos strādā teju 2500 drosmīgu vīru, kuri dzēš ugunsgrēkus, glābi cilvēkus un dzīvniekus, veic glābšanas darbus augstumā, uz ūdens, ledus un virknē sarežģīta situācija. Šodien viņi svin svētkus, un nu pat Vidzemes pusē tika arī īpaši godināti. Par to plašāk turpinājumā. Drosmīgi, spēcīgi, profesionāli un gatavi riskēt pat ar savu dzīvību. Tādi ir ugundzēsēji glābēji, kuri šodien atzīmē 153. Latvijas ugundzēsības gada dienu. Kā pateicība par priekšzīmīgu dienestu uzdevumu izpildi, Ērgļos aizvadīts Valsts ugundzēsības un glābšanas dienesta Vidzemes reģiona brigādes svinīgais apbalvojuma pasākums. Ikdienā bieži vien kāds skarbāks vārds, ka tas ir pelnīts, tā kā aiziet kaut kā ātrāk to ceļu atrod, bet tad, kad ir kaut kas noticis labs vai kā, tad liekas redzējumi, tas nu, tā kā mazliet piemirstās. Tāpēc jau mums ir ļoti daudz gadus. Divreiz gadā mēs veicam šīs te pasākumus, mēs apbalvojam tos labākos. Jau vairākus mēnešus pirms šī pasākumiem veitījam visus kopā ar daļu un posteņu komandīriem, kā mums ir gājis un konkrēti arī viņi nāksiem priekšakumiem, kuri šie cilvēki ir, kuri ne tikai godprātīgi pelnījuši un strādājuši, darījuši savu darbu, bet kuri ir pat vairāk nekā to prasa ņemot apraksts. Kā viens no labajiem piemēriem, Ērgļu posteņa vīri, kuri ārpus darba pienākumiem tur rūpi par dienesta transportlīdzekļiem, kuru apkopi pat servisi labprātāk atsaka. Par laimi jau drīzumā plānots veco tehniku nomainīt pret mūsdienīgu. Šī gada izskaņā, ja viss mums ir pareizi pēc līgumiem, tad uz novembra mēnesi šeit vajadzētu būt jaunai, lielai, jaudīgai ugundzēsības autocisternai. Tāda pagaidām Latvijā vēl nav neviena. Uz novembra mēnesi mums tās pirmās parādīsies ar pietiekam lielu ūdens daudzumu, lielu caurgājumību. Un taisa tāda, kā tādām, teiksim, kā Ērgļiem, tādām mazākam apdzīvotām vietām, kur ļoti daudz arī ir netālu ir lauki, kur bieži vien ir dubļaini ceļi, kur bieži vien ir piesniguši ceļi un dažādi, lai vienmēr mēs spētu maksimāli īsā laikā un aizvien kvalitīvi sniegt šo savu palīdzību iedzīvotājiem, kur to te brīdī gaidot. Un šeit pieminams stāsts no Gulbenes puses, kur kokapstrādes un mēbeļa ražošanas uzņēmuma vajadzībām iegādātā ugundzēsības autocisterna jau 4 gadus regulāri steidzas palīgā glābējiem, netaupot ne savu laiku, ne līdzekļus. Saņemot pateicību par personīgo ieguldījumu, Uldis Misiņš ir pieticīgs un laurus atdot savai komandai. Ir laba komanda, ir labi cilvēki, kas neatsaka. Es jau kā vadītājs mājā guļu, un es nemaz nezinu, es no rīta atbraucu uz darbu un man noziņo, mēs nakti atkal bijām. Šeit īpaši tiek uzteikts Kristaps Roziņš, kura vadībā arī notiek šis brīvprātīgais darbs. Katru gadu ir kādas pāris reizes, kur mēs braucam un palīdzam. Tāpat valsts mežu dienestam palīdzam vismaz ūdeni pievest, par cik mums ir liela mašīna, nevaram iebraukt mežā. Arī apkārtējā Lizumam pagastā, kas ir ugunsgrēki. Mēs tur visur vienmēr esam klāt. Līdz tek uz tam pateicību par nozīmīgu ieguldījumu ugundzēsības attīstības veicināšanā un vairāk kā 20 gadus ilgu darbu ar jaunatni, saņēma Rūjienas vidusskolas skolotāja Linda Čākure. Mēs vienmēr esam augstu godājuši darbu ar jaunajiem ugundzēsējiem, ar jaunatni. Līdz tek uz izbraukumiem un citām lietām, kas ir saistīts ar ugunsdrošību, esam strādājuši ar jauniešiem. Gan ugundzēsības sportā, gan īstenībā mācījuši viņiem visādas teorētiskas zināšanas, praktiskas lietas, kā izvairīties no nelaimēm un kā rīkoties, ja notikusi viņu. Vēl ir viena lietiņa, kas ir tas pienesums. Ļoti daudz no viņiem izvēlas savu dzīvi saistīt ar glābšanas dienestu, jo pie mums ir izauguši ļoti daudz ugundzēsēji, glābēji. Savukārt vadība aizvadīto periodu Vidzemē kopumā vērtē kā veiksmīgu, īpaši akcentējot jauno depo celtniecību Ērgļos, Apē un Smiltenē. Visi šie te gadījumi bija tādi, jūs paši, ja pirms tam bijāt šeit, redzējāt Ērgļos iepriekšējo ēku, kur labu brīdi bija slēgta, kur neatradās paši ugundzēsēji glābēji, viņi kļuva jau bīstama viņiem pašiem, tad šobrīd tiešām ir liels prieks par šīm telpām un arī tehniskā ziņā visu tādās normu robežās mēs ejam uz priekšu. Tas pats attiecināms arī uz darba vietām, jo ņemot vērā rindas un konkursus, jaušams, ka ugundzēsēji profesija iemantojusi prestižu un pieprasījumu. Mēs tiešām šobrīd esam priecīgi, jo mēs varam izvēlēties tiešām pašus labākos šobrīd.
Un, nu, tādas problēmas mums sākās tad, kad ir vajadzīgs jau zinām pieredze. Būtībā mums grūtāk iet ar virsniekšstatiem, kur ir vajadzīga kā izglītība, pieredze un arī vēlme un varēšana to darīt. Taču jaunā paudze ir, un arī šobrīd svinīgajā pasākumā tika nodoti vairāki zvērsti gatavībā kalpot Latvijai. Sajūtas lielisks, tika nodoti zvērsts, ka darbs ir atbildīgs, bīstams, tajā pašā laikā es to vēlos. Iepriekš dienai un gada nodienai NBS-ā, un pa pametu dienestu, bet tad bija tā iespēja tagad pievienoties ugunsdzēsējiem, un tad es izdomāju, ka gribu. Piesaista tā vīrišķība? Jā, varētu teikt, jā. Savukārt augstāko apbalvojumu pirmstermiņa paaugstinājumu dienesta pakāpē saņēma Valkas daļas nodaļas komandieris Kaspars Kalniec. Lepns par savu darbu. Prieks strādāt. Bet ir taču bīstami? Ir bīstami, protams. Ir situācijas, kad ir ļoti bīstami. Nu, darbam ir jāpatīk šitam. Nu, spēcīgam ir jābūt. Jo darbs nav viegls fiziski spēcīgam jābūt. Atbildības sajūtē, noteikti. Un draudzīgam ar kolēģiem. Un tiesa dienestā kolēģi kļūst par otru ģimeni, jo summējot 4 gadu periodu sanāk, ka kopā tiek pavadīts vesels gads. Tik kilometru garumā aprīlī un maijā šogad greiderēti autoceļi. Šis ir laiks, kad Latvijas autoceļu uzturētājs veic uzturēšanas darbus uz grants autoceļiem, jo ceļa segums ir nožuvis un atgūs nestspēju. Vairumā uz valsts autoceļiem ar grants segumu ir noņemti transporta masas ierobežojumi. Lai uzlabotu braukšanas apstākļus uz grants autoceļiem, tiek novērsti iesēdumi, bedres un citas ceļa seguma deformācijas, kuras izveidojušās pēc pavasara šķīdoņa. Tāpat veikti grāvju tīrīšanas darbi mainīts bojātās caurtakas nopļautas krūmu atvases. Ceļu uzturēšanas darbi turpināsies visu vasaras sezonu. Jāpiebilst, ka autoceļu uzturētāji greideri tiek aprīkoti ar GPS iekārtām. Līdz ar to darbam tiešais režīmā var sekot līdzi Latvijas valsts ceļu mājaslapas kartē. Sakotnē tajā būs pieejama informācija par Pierīgu, kur ir intensīvākā satiksme. Savukārt līdz jūnija vidum paredzēts aprīkot arī pārējos greiderus, lai autobraucēji visā valsts teritorijā varētu sekot līdzi tam, kurās vietās uz ceļiem strādā autoceļu uzturētājs. Slimību profilakses un kontrolas centra speciālisti aicina ikvienu, kurš dodas brīvā dabā, būt piesardzīgiem, jo novērojumi liecina, ka pieaug ērču aktivitāte. Ērču monitoringa vietās Rīgas un Latgales reģionā, to aktivitāte ir līdzīga kā iepriekšējā gada mijā. Atsevišķās vietās mežā un krūmājos to relatīvais blīvums ir ap 20 līdz 30 ērciem kilometrā, bet aprīlī 5 līdz 10 ērces kilometrā. Epidemiologi atgādīja, ka vakcinācija nodrošina aizsardzību tikai pret ērču encefalītu, bet nepasargā no citām ērču pārnēsētām slimībām, piemēram, Laimes slimības. Lai pasargātu sevi no ērces piesūkšanās dodoties brīvā dabā, krūmājos mežā un garā zālē, apģērbs vienmēr jāpielāgo tā, lai ērce nevarētu zem tā pakļūt. Bikšu gali jāieliek zeķēs vai zābakos, vai citādi jāpasargā potīšu apvidus, bet aprocēm un apkaklē jābūt cieši pieguļošai, blūze vai krekls jāieliek biksēs. Papildus var izmantot kukaiņu atbaidīšanas līdzekļus, tomēr tie nepasargās, ja apģērbs nebūs pareizi pielāgots. Jau 22. reizi kopš atjaunot koku pludināšanas tradīciju, Strenču pusē notiek plostu siešana un brauciens pa gauju. Kā uzsver tradīcijas turpinātāji, nodot zināšanas jaunajām paaudzēm par šo seno arodu, ir tikpat svarīgi, kā uzturēt dzīves pūtnieka vai amatnieka prasmes. Plostu siešanā klāt pabija arī mūsu filmēšanas komanda. Dzied! Ar plostu siešanu, jeb kā to senāk dēvēja, koku pludināšanu, sākušies Gaujas plostnieku svētki. Šī tradīcija nu jau iesākusi otro gadu desmitu, kad reizi vasarā arods tiek nodots no paudzes paudzē. Šeit Gaujmalā netālu no Spices tilta uz koku pludināšanu sanākuši vīri, kuri šo arodu mantojuši no senčiem, sievas, kuras strādniekiem gatavo plostnieku zupu un jaunieši, kuri būs nākamā plostnieku maiņa. Jaunieši zināšanas būs skatoties un darot sīkākus palīga darbus, kā arī uzklausot pieredzējušu plostnieku stāstus. Gribējās uzzināt, kā tas iesiet plostus, izbaudīt kopā būšanu ar cilvēkiem, kurus īsti laikā nepazīst, un atrast kopēju valodu. Kad vecos laikos šos kokus pludināja tādēļ, lai tālāk kaut kur eksportētu, nezinu, Zviedri laikam vai kur.
Koku pludināšana ir vairāk nekā 100 gadu sens arods, un sanāka Gauja izmantoja kā koksnes tranzīta ceļu, līdz to nomainīja mehanizētais transports. Tagad biedrība Gaujas plostnieki šo tradīciju turpina saglabāt. Tā bija koku materiāla transportēšana, jā. Jo automašīnas tajā laikā vēl īpaši nebija. Tad līdz Rīgai, lai dabūtu baļķus, īpašnieki saveda ziemā upes krastā, pavasarī uz lieliem paliem ūdeņiem, tiks gan vaļai pludināt, gan arī sieti plosti un pludināt lejā pa Gauju līdz Baltezeram. Koku pludināšanas tradīcija Gaujā atjaunota pirms 20 gadiem, kad četri vīri nolēma senu arodu izmēģināt pašu spēkiem. Tajā laikā vēl varēja satikt īstenos meisterus, kuri ar koku pludināšanu nodarbojās gadiem, un senā aroda prasmes nodeva tālāk. Tagad koku pludināšana savu praktisko pielietojumu ir zaudējusi, bet tas nenozīmē, ka tas ir aizmirsts. Ik gadu šeit pulcējas vairāki desmiti cilvēku, kas jau iepriekš saistīti ar plosniekiem, vai arī vēl šo amatu apgūt no jauna. Kā redzat, plosts tiek savienots ar šķērskoku un pievienots ar drāti metāla. Un process ir tāds, kad pievelkam drāti, pietinam ar roku, un tad ņemam štrumu, metāla stieni un pievelkam pariktīgam. Vai kaut kas tāds iepriekš ir darīt? Nē, līdz šim neesmu darījis. Pirmā diena sanāk pat aizdomīgi labi. Esat vietējie vai kaut kur tālāk ceļu mērē? Mēs esam no Cesvēnes, sava kompānija. Kas Cesvēnēs kopīgs ar plostu ziešanu? Nē, nu vienkārši man draugam brālēns ir plostnieks gadiem šeit un bija piedāvājums. Protams, kad tādu iespēju garām laist negribējās pamēģināt, kā tas ir. Kā stāsta galvenais plostu stūrmanis Romans Polītis, kurš ir viens no tradīcijas atjaunotājiem, ja senāk šādus plostus sēja 8 metru platumā, tad tagad platums samazināts uz pusi. Taču to daudzums gan palicis nemainīgs, un arī šoreiz, tāpat kā senāk, viens aiz otra sasieti 11 plosti. Lai arī viens no mērķiem ir nodot amata prasmes jaunākām paaudzēm, svarīgi arī šo arodu popularizēt un neļaut to aizmirst. Es domāju, ka tas ir tāds paliekošs, lai pasaka, paliekošs iespējas ja, no tiem laikiem, kad tiešām pludināja pa Gauju, ja, plostas, ja, un būs atmiņas. Par senā aroda aktualizēšanu piekrīt arī Zemkopības ministrijas pārstāvis Ringolds Arnītis, kurš arī ieradies uz plostu ziešanu. Viņa prāt visi seni arodi, kā kalējs, podnieks un citas nodarbošanās, ir vienlīdz svarīgas. Arī dzen tāpēc, ka šie procesi māca strādāt un pilnveidot sevi. Es kā valmierietis atceros bildes, kur man stāvs kādreiz ir sējis plostas un līdz 60. Gadu vidum apmērām arī pa Gauju šie baļķi tika transportēti. Nu, un šodien mēs runājam par dažādām seg emisijām, viss ir jāsamazina un tā tālāk, tad, nu, kas to zina, varbūt nākotnē mēs atkal pludināsim baļķus pa Gauju un vai pa citām upēm, un līdz ar to šis ārots ir ļoti tāds noderīgs. Vienlaikus viņš norāda, ka lauku turismas ar katru gadu paliek populārāks un ar vien vairāk cilvēki izmanto iespēju apmeklēt reģionus. Arī plostu siešanai un koku pludināšanai viņš saredz perspektīvu nākotni, kā vienu no nozarēm lauku turismā. Plostošana ar plostu pa Gauju varētu būt viens no veidiem, kādā veidā mūsu cilvēki arī reģionos varētu nodarboties un piesaistīt šos turistus. Kad plosti sasieti, ir laiks sēsties uz plostiem un doties braucienā pa upi. Ja vakar visa diena tika veltīta plostu gatavošanai, tad jau šorīt tie bija gatavi ceļam. Tagad plosts mēros vairākus kilometrus pa upi līdz pat Strenčiem un tur piestās uz palikšanu, lai atklātu tradicionālos Gaujas plostnieku svētkus. Laika apstākļi labi, straume laba, līmenis labs. Tā kā es domāju, ka būs labi. Ir ok, beidzot esam arī uz ūdens. Vakar bijām siet. Šodien jau braucam, ir ok. Ko sagaidzi no brauciena? Viss to labāko, protams. Nē, nu vajadzētu kaut kur uzsēsim kārtīgi čakārņu vai kādu akmiņu, lai dabū padancot pa ūdeni.
Varam būt lepni, ka mūsu vidū ir virkni cilvēku, kam rūp neviena sava, bet visas valsts labklājība, cilvēciskās vērtības un latviskās identitātes saglabāšana. Starp viņiem arī divi Madonas novadnieki, kuri Latvijas Republikas neatkarības deklarācijas pasludināšanas gadadienā tika apbalvoti ar valsts augstāko novērtējumu trīs zvaigžņu ordeni. Pie viena no viņiem, keramiķa Jāņa Seiksta, līdz ar novada pašvaldības pārstāvjiem viesojās arī mūsu Madonas kolēģi. Tagad ir tāds periods, kad ir paskaitis. Uztais asketu, kādu bļodu paņem skaistu, uzliek uz galda balsta, ja? Stāv tur ieliek krāsainus ābolus vai nu, kaut kādu formē. Augļus saliek ļoti skaistu, uz melnā vienmēr viss izceļās. Tā par šī brīža tendencēm keramikā stāsta Jānis Seiksts, plaši atpazīstams meistars nevien Madonas, bet visas Latvijas lepnums. Šobrīd Seikstu mājās ir dubultsvētki, vēl mirklis un atzisis būs nu pat dedzinātais melnais ceplis, kā atvēršanas svētkos dienas gaismi ieraudzīs teju pusotra simta mākslinieka darinājumu. Un līdz tek uz tam paties gandarījums par mūža darbu, Latvijas neatkarības atjaunošanas gadadienā saņemot augstāko valsts apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni. Apbalvojums tas nāca. Ļoti negaidīti un bija nu, liels saviļņojums un gandarījums, protams, un lepnums man par Jāni, ka viņš tāds ir un par viņa talantu un darba spējām, kuras viņam ir neizsmeļamas. Es jau saku, nu kas tevi dzen? Tev taču nav neviena priekšnieka. Ceļas no rīta paēd brokastis darbnīcā un tā līdz panorāmai. Jāpasauc tikai uz ēšanas reizēm. Īstenībā es tā neesmu nekad domājis par tādu apbalvojumu, vai ne, bet man vienkārši patīk savus darbs, es strādāju un īsti neaizraujos ar kaut kādiem apbalvojumiem, bet, nu, protams, ka viņš ir nācis, tas ir tāds gandarījums tiešām, tā kā novērtējumu arī uztveru tā kā galu galā 50 gadus es nostrādājis, kaut ko jau esmu iemācījies mazliet. Savā mūžā viņš pārcilājis teju ap 100 tonnā māla, veidots tik daudz, kas krūzes, vāzes, bļodas, svečturi, dārza, keramika, drastiski velniņi, ziloņi laimei un Madonas simbols gailīši. Vienu un to pašu veidot, es domāju, ka arī izsmeltu kaut kādi variācijas, izsmeltu ar laiku, bet tā kā tu dažādi visu koja un pie dažādiem veidojumiem ar dažādas kombinācijas taisīt, ja, tad tas nav izsmeļams. Ja, un tāpēc arī tas radošais darbs ir ļoti interesants un mana dzīve ir pa īsu, lai es visu izveidot to, ko es gribu. Pašu spēkiem celtajā mājā Madonā Seiksti dzīvo jau 30 gadus. Te uzcelta pirtiņa, iekārtota izstāžu zāli un iekopts skaists dārs, par ko alež daudz uzslavu tiek saņemts no tuviem un tālākiem ciemiņiem. Brauc daudz no dažādām pasaules malām, pat no Amerikas, Austrālijas, Jaunzelandes, nu nerunājot jau tepat par vietējiem Latvijas cilvēkiem un kaimiņu valstīm un tā, ka vasara ir ļoti aktīvs laiks, ļoti. Un vienmēr jābūt ir, nu, tādā kaujas gatavībā. Mūža ieguldījumu novērtējusi arī Madonas noda pašvaldība pērn valsts svētku laikā māksliniekam pasniedzot īpašo Madonas noda pašvaldības goda diplomu un goda zīmi. Savukārt turisma jomā Seiksta darbnīcai piešķirta Latvijas turismu uzņēmēju kultūras zīme latviskais mantojums. Madonas noda turisma saime ļoti lepojās ar Jāni. Jo tā ir vieta, kur mēs ar drošu sirdi varam sūtīt jebkuru turistu. Mēs zinām, ka Jānis laipni sagaidīs, ka tie būs skaists dārs vienmēr sakopts, kad Jānis parādīs, kā ar mālu darboties, izstāstīs kādu joku. Un, nu jā, es domāju, ka nu, kad Jānis ir tāds pozitīvais tēls dažādos virzienos, gan radošajā ziņā ar savu izdomu, visi radītie darbi par to stāsta, gan arī cilvēciskajā ziņā, kad viņš ar visiem ar labu tā varētu teikt. Un tiesa, labestība un cilvēkmīlestība Seikstu mājās jaušamīk uz soļa. Ar mīlestību pret darbu, ar mīlestību pret pasauli. Lai gan ikdiena, kā atklāja mākslinieka sieva, nebūtu nav bez savas garoziņas. Viegli nav, jo ikdiena jau nav tik skaista, kā te paskatās apkārt. Ir visādi asumi, negludumi, kuriem jātiek pāri, ir visādas problēmas, bet nu, daudz kas arī ir ļoti skaists, protams, kas rada gandarījumu, cilvēku atzinība. Tā ir, protams, nenovērtējama lieta, ko Jānis ir guvis, un cauri arī ar to es esmu guvusi ļoti daudz ko dzīvē.
Tā kā dzīve mums ir ļoti bagāta. Jāuzsver, ka triju zvaigžņu ordenis piešķirts arī Jānim Sprancmanim, mūzikas pedagogam, kordiriģentam un virsdiriģentam par nopelniem kultūrā un mūža ieguldījumu mūzikas pedagoģijā, kordziedāšanas un dziesmu un deju svētku tradīcijas saglabāšanā, attīstībā un popularizēšanā. Paldies, ka bijāt kopā ar mums, lai jums jauks vakars un uz tikšanos jau rītvakar. Maijā Salacgrīvā notiks trešās līdz šim vienīgās swimrun sacensības Amberreis. Sacensību laikā būs jāpeld jūrā un upē 4 km, kā arī jāskrien pa kāpām vairāk kā 25 km. Šis ir viens no grūtākajām sporta sacensībām pasaulē un lieliski iespēja iepazīt vienu no Latvijas zaļākajiem novadiem Salacgrīvu. Gaidām tevi! Sīkāka informācija amberreis.lv. Nilson, kafija jebkurā laikā. Vasara sākas Saulkrastos 19. maijā. Atklāsim vasaras sezonu ar velobraucienu, ierepo Saulkrastu vasarā un svinēsim muzeju nakti. Saules laukumā ikvienam būs iespēja iepazīties ar sportiskām un izklaidējošām aktivitātēm un piedalīties radošajās darbnīcās. Dziedāsim un dejosim kopā ar Marko Ojolu un Zaļā galma kapelu. Ierposim vasarā 19. maijā Saulkrastos. Sīkāka informācija – vizit saulkrasti.lv. Ir maijs, un ir cilvēki, kas jau ir sākuši gatavoties Valmieras pilsētas svētkiem. Aicinām draugu kompānijas un uzņēmumu kolektīvus pieteikties Valmieras pilsētas svētku gājienam. Pieteikumu gaidīsim līdz 20. jūlijam. Bet 27. jūlijā atklāsim Valmieras pilsētas svētkus ar svētku gājienu. Tiekamies Valmieras pilsētas svētkos! Dāmas un kungi, trešais reņģēdāju festivāls Saulkrastā jau 19. maijā. Svētki reņģēji, svētki reņģi ķērājiem un galvenais svētki reņģēdājiem. Ikvienam spainīts reņģu tieši no zvejas laivas. Atraktīvs un unikāls reņģu pavāru sacensības un degustācijas, plašs amatnieku tirdziņš saulces, plosnieku sagaidīšana, dejošana, sportošana un dziedāšana visas dienas garumā. Vakar koncertā muzicēs grupa Zeļi un Zaļumbalē iedejosimies kopā ar avārijas brigādi un vēja muzikantiem. Gaidīsim visus Saulkrastā 19. maijā. 19. maijā pulksten 20. ielūdzam uz muzejnakts pasākumu Kocēnu novada caurumkrogā. Pasākuma programmā izstādes un stāsti par un ap Kocēnu novada personībām. Mākslas gaismu un sajūtu piedzīvojumu papildinās koncertu programma, kurā uzstāsies dziesminieki Anta Eņģele un Marko Ojala. Plašāka informācija www.kocenovads.lv. Naktī apmācies un lielākajā daļā Vidzemes teritorijas gaidāmas pērkona lietusgāzes. Vietām tās būs stipras, iespējama arī krusa. Dienvidaustrumu rajonos nogrešiem mitējoties veidosies arī migla. Gaisa temperatūra naktī no plus 14 līdz plus 16 grādiem. Dienā saule mīsies ar mākoņiem, kas nesīs pērkona lietusgāzes. Brīžiem tās būs stipras, ar krasām vēja brazmām un krusu. Pūtīs austrumu ziemeļaustrumu vēša ar ātrumu 1 līdz 3 metru sekundē. Piekrastes rajonos tas sasniegs 15 metru sekundē. Dienā gaisa temperatūra no plus 17 līdz plus 20 grādiem.